man traucēs. Man traucēs. Es tev ķemmeli. Es tev ķemmeli devu. Tas jaunais laiks, kas šalkās trīs, tas nenāks, ja ļaudis to nevedīs. Ikvienam ir roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu tiek. Ik viens, lai to uguni kurina, kas visu pasauli sasilda. Ar vārdu sakot, tā bija pati pirmā. Es jau visu neskaitīšu, bet tāda patriotiska. Tad esmu diezgan daudz dažādas dzejas kompozīcijas runājis, gan Tagori, gan bija kopā ar Andri Vidiņu tāds mīlestības krašnais koks pāri visai dzīvei staro. Tā bija Ķempes dzeja un Raiņa. Un tad, savos 60 gados, sagatavoju programmu Pagātnes pagalms. To es diezgan daudz runāju, bet visnozīmīgākais brīdis bija tas, ka man uzaicināja uz Aspāzijas muzeja slēgšanu, un tad runāju šo kompozīciju. Acīm redzot, kādam patika, un mani uzaicināja uz Daugšām, kad Mārai Zālītei tika pasniegta Aspāzijas prēmija. Un tad es saņēmu tādu komplimentu. Es uzskatu to par vislielāko. Kad mēs braucām atpakaļ, viņa teica, es Aspāziju iepazinu pavisam citādi. Un man likās, ka jūs runājat vienu dzejoli. Tā tad ir pareizi sastādīta secība. Tas ir ļoti grūti, bet ļoti svarīgi. 70 gados
Pa starpu vēl man bija Ārijas Elksnes vakars pie bērnības upes, bet 70 gados es sapratu, nevar par to pašu runāt, vai ne? Bija jauna kompozīcija, tā bija bez tāda moto, jo es daudz runāju arī par Ārijas personīgajiem pārdzīvojumiem. Un tā bija tāda atskate viņai un man. Mēs savā laikā bijām skolas biedrenes, pat draudzenes. Viņa brauc pie manas vecmāmiņas, bet tad mūs karš izšķīra. Un mēs satikāmies pēc vairākiem gadiem tikai tad, kad es jau studēju, un tad vienkārši nejauši uz ielas satikāmies. Pēc tam es domāju, un tagad nāk 80. Bet vai tiešām paliks bez neviena dzējas vakara? Un tad kādā negulētā naktī es atcerējos, ka man ļoti guļot slimnīca man iedeva dzējot grāmatiņu Lauksnīm polkā ar likteni, Maijas Laukmanas dzeju. Es teicu, bet man te patīk viss. Es neesmu spējīga, man visa grāmata jānoraksta. Un tad es domāju, bet kā lai es viņu dabūju? Tur beigās uzrakstīts ir Pelēča apgāds. Es zvanu uz to numuru, talsos, neatbild man neviens. Tad es zvanīju uz grāmatnīcu, un man viņi pateica, ka viņi strādā ar Vecukot bibliotekā. Un tad es sazinājos, dabūju vēl vairākas grāmatas, un tagad lasot, es nesapratu, ko lai tagad iesāk ar šo bagātību. Man ir tāds paradums, ka es izrakstu dzejoli, kur es runāšu, es viņu izrakstu ar savu roku, jo man ir redzesakļi. Nekādi datori, nekas man teica, ko tu rakstīsi? Es norakstīju 58 dzejolus, bet es sapratu, ka to visu norunāt vienā vakarā, tas būtu par trapu. Tad sākās astklase. Man bija visa grīda noklāta ar tām lapām un dīvāns, un tad ar Vecukot pa vienai ņēmu nost. Lai gan man bija žēl, bet es sapratu, ka cits izējas nav. Un tā ir palikuši 22 dzejoli. Zejnieks atrada par iespēju arī atbraukt no Talsiem, es jūs vēlāk jums stādīšu priekšā. Bet vispirms es norunāšu mazliet Aspāziju, mazliet Elksni, un tad pievērsīšos Laukmanai. Es redzu atkal savas jaunas dienas, kas man priekš acīm zelta ainas vīd, vai sakritušas pašas laika sienas un saplūst esošais ar to, kas bija. Es redzu senā pasaciņa, man garām jāju sirma kumeliņa. Vai liekutiņš tā kā pelmaijā lāso, un tēva kvieši laukā zeltā miegas. Vai debes traukā dieviņš puķes trāso spīd vītoliņš un apse drab kā sirds. Vai bērza zādi vēl tāpat ir mīksti, kā māmiņai, kas man reiz grieza rīksti. Ak, sen jau pasaciņa aizjājusi. Es pat vairs nezinu, vai es, kā vētra, kokam siedu norāvusi, tā tālu bezdibeņiem pārines. Es dziļi nogrimusi dzīves staigā un pašu nāvi skatījusi vaigā. Bet kas ir vienpatis, tas viņa sāpes, ka tās uz dzīves lieliem svariem svēr, kad tauta savas gadu simtus slāpes no savas pašas sirds, kā asins dzer, kā jauna stirniņa,
no vilkiem skauta un izbēgusi dzer no meža strauta. Kur viņš gan palicis, tas mīļais laiciņš, kā baltu zvaigzni ievērt uz to zilgans tvaiciņš, kā dziestošs spožumiņš, mirs katrs brītiņš, gan maigi miglots vakariņš, gan rasots rītiņš. Tad laimes dāvana bija katrs snieciņš, un sidrabs smieklos skanēja vēl zelta trieciņš. Ne viņš ir aizgājis, ne viņš, es pati aizgājusi, kopš pavērsies mans mēnestiņš uz tumšo pusi. Es esmu izmests dzintariņš uz dzīves krasta. Ne viņš vairs jūru zina, ne dzelmes cilti, tik sāpēs čirkst, tad viņu min pa sauso smilti. Es nezināju, kā ar laiku viss sliktais aizversīsies man. Es nezināju, kā ar laiku viss sliktais aizmirsīsies man, un paliks pavasara maigums, un birs, kur strazdu dziesmu skan, un magans pār pļavām putos, un mākoņos būs gaišums tās, ka labus vārdus meklēs mute, un bruņu traktu novilks prāts. Es nezināju, kā ar laiku šai vietā jāatgriežas. Es nezināju, kā ar laiku viss sliktais projām aizpūties, un zālē zelta rasa mirgos, kad ciešāk ieskatīšos. Kāpēc tu meklē virspusē? Tas virspusīgs, tas pāriet, to lietu slāzes projām nes un vējš, kas laižas pāri. Kāpēc tu meklē virspusē un brīnies, ka vēl nav tu? Es mīlestību glabāju, kā pilskalnu zelta naudu. Zem pamatiem visdziļākiem, pa pašu vidu sirdī. To neredz lietus, neredz vējš, bet viņa tomēr ir tur. Tie nav zāles, tie ir akmens bērni. Tie uz akmeņiem ir auguši. Ko jūs brīnāties, ka viņi lietas savos akmens vārdos saukuši? Akmens taču neiedaras vējā. Akmens taču maijā neuzied. Tie nav zāles, tie ir akmens bērni, kuriem 1000 kājas pāri iet. Tā ir paudze ar citām acīm un ar citām dziesmām un vēstules. Tie nav zāles. Tie ir akmens bērni, kurus esam audzējuši mēs. Lai būtu
kam novēlēt gaiziņu, un piebaudas pakalnus smaigos, un pelēkās šūnakmeņas plaisiņas uz mātes Latvijas vaiga, lai būtu kam novēlēt tīrumus, un zemkopju tikumu sīksto, un dārzus, un ābolpirumu, un latviešu valodu mīksto, un Rucavas vilnaini košo, un Krišjāna varonu veikumu, un katru noti un teikumu, kur tautas sirdsprātas kožos, lai būtu kam novēlēt Daugavu, un Domu, un ērģeļu mesu, un mūsu strēlnieku laukumu, un sāpi, ko dvēselē nesu, lai būtu kam novēlēt. Aust mans rīts, vēl viens lēts starp vakardienu un rītdienu, vēl viena dieva un liktenes dāvaniņa pārsiet ar saulēta lentu. Tūlīt atvērš, tūlīt uzsāks dienu. Aust mans rīts, virs mana bēdu akmens paceļas cīrums, prieks, novītro apsveikuma treļus, pietreļo pilnu debesi ar putņiem. Aust mans rīts, pabāžu dziļāk skapja tumsās savas ikdienišķās kurpes, un šodienai izvēlos spārnus. Aust mans rīts, kārtējā liktenes un dieva dāvaniņa, pārsiet ar saulēta lentu. Vienīgais tieši šis rīts, ar treļu pilnu debesi, cīruli virs mana bēdu akmens, un pēkšņo, un negaidīto apjausmas prieku, ka esmu. Aust mans rīts, un šodien es izvēlos spārnus, kā lai nelidoju. Un šodien Dieviņ manam mūžam ieraksti klāt. Nākamo dienu, rītdienu, atļauj man piesāpēt, piegavilēt, piedziedāt, just līdzi un dot un dot. Nākamo dienu, rītdienu, Dieviņ dod man sidraboru. Māci man iesēt cerību tur, kur prāts negrib ticēt. Ļauj kā mirdzošām pogām aiz prieka tik asarām ritēt. Māci man viegli šķetināt pamolu tevis doto. Šo rīti, šo mirkli, šo dzīvi aizsidrabot. Ej, laimīte, tu pa priekšu. Es tavās pēdiņās. Es gribu redzēt, kādas rotas tevi rotā un kā tu uzsmaidi pasaulē. Ai, ej, laimīte, tu pa priekšu. Un kad būsi pietiekami daudz devusi citiem, sevis nelūdz neko citu kā vienīgi manam ikdienas tērpam pārtaisīt mazliet sudraba. Mazliet sudraba. Mazliet sudraba putekļus vielas. Šorīt ūdens smeļas tik tīrs un nesaduļots, ka es saku paldies savam rītam. Šorīt tik viegli ir krustojumos izvēlēties pareizo ceļu, ka kāja nekur neaizķeras plūkot un krītot. Šorīt tik viegli virinās durvis un tik krāsainas mākoņu pilis,
ka es uz savu dienu nevis eju, bet lidoju, viegli, kā cīlis. Ilgi ir jāiet, lai aizietu līdz savai deltai, bet varbūt tā maz viņu nesauc par deltu, ko visu mūžu esmu meklējusi un meklējusi. Varbūt tā bija meleņu mētras smarža Jūlijas vēlmē, vai sniegpārsliņu deju manā pastieptajā plaukstā. Vai varbūt viens vienīgs vārds, pieskāriens, alkas pēc laimes. Bet kas tad ir alkas pēc laimes? Laikam, un vienīgi tas visu mūžu iet, cerot atrast atbildes uz neatbildamiem jautājumiem un cerot tomēr aiziet līdz savai deltai, vietai, kur iesākas jūra. Šodien mani ielido nemiera putni, pārlaižas, ielaižas, nedomā, ka būtu jālido prom. Šodien mani ielido nemiera putni, un es ļoti labprāt tos pabarošu ar maizes burtačiņām. Protams, pabarošu. Protams, neaizbaidīšu. Protams, jo šodien dīvaini spēcīgi jūtu, ka nemiera putni ir mani vistuvākie asinsradnieki laiku pa laikam, un es viņu pajūtu. Kaut gan, protams, ka labprāt es vēlētos dot pajumti kādam laimes putnam, taču laimes putnu pošo spalvu uzlasīšana pēc to aizlidošanas ir pārāk sāpīga nodara. Bet nemiera putnu, priecīgā hausa atkal nomierināšana vienmērīgā elpā ir kā stāvēšana siltā vasaras lietū. Tāpēc visi logi un durvis šodien līdz galam, vējam, čalām, priecīgam tīram gaisam, un Dievs paldies par to, ka tā ir, un paldies arī par to, ka tagad es zinu, kā ir, ja nes spāņu.
Vēl vienu gadu. Vienu apli gads man apgājis apkārt. Zaļi un balti, vedis pāri tiltiem, pāri laipām, no gada laikā, no rīta pusdienu laikā, no pievakaras rītausmā. Vēl vienu apli gads man apgājis apkārt. Vienu gredzeni, vienu mīlestību, vienu lielumu, vienu mazumu, vienu atrašanu, vienu pazaudēšanu. Un šodien mani gads ietin atkal jaunā cerību mētelītī, izved zem debes kupola un jautā, vai tu sīku zvaigznīti mani vienu vienīgi, tālu tuviņu, laimes zvaigznīti. Man katru rītu es nomazgāju iepriekšējās dienas neveiksmju zīmes no savu logu rūtīm, izravēju ēnas, iztaisnoju taciņas, lai priekam ceļu uz mani atrast nebūtu ne sarežģīti, ne grūti. Katru rītu es pierunāju saules kripatiņu, lai neslēpjas mākonī. Lai neslēpjas, lai visu dienu stāv klāt, lai sasilda katru manu draugu, katru nedraugu, un visu pasauli maigi noglāstot pasargā. Teātris mani spēlē kā viļoli, pakur kā uguntī. Teātris manu dvēseli katru dienu šūpolēs iesēdina, aicinot skaties un vēro. Teātris mani spēlē kā viļoli, piekļauj, nobar un žēlo, un māca man lielāko asins riti un kustību dzīvības zīmi. Neko skaistāk, neko satrauktāk, neko mūžīgāk. Teātris māca man dzīvi. Un kurš man pateiks, ka septembrī nedrīkst ziedēt, varavīksni viskošāk un zvaigznes viszemāk zied tieši septembrī. Tieši septembrī, kad gājputnu kāši rāmi rudenī iet. Un kurš man pateiks, ir rudens un tagad rimsties. Pirkstu gali vēl silti un plaukstā stīgojums zied. Dzīves līnija, liktenes līnija, jūtu un visas citas zied tieši tagad. Tieši tad, kad dzērves rudenī ir. Un kurš būs tas, kas metīs akmeni pirmais, kad varavīksni viskošāk un zvaigznes kā ābolu zied? Tieši tagad, tieši tagad. Tieši ar mani, ar tevi, pēc zvaigznes viena alga rāmi rudenī iet. Prāts ar sirdi strīdas, sirds gatava apmaldīties. Prāts rāda ceļu, sirds piezvaigžņo debesi. Prāts saka, šonakt debesis būs bez zvaigznēm. Un es vidusdaļā, laiks pušķīja manu dienu, un es likteņu šūpolēs šūpojoties, ļaujos vējam, tomēr
zinu, ka neļaušu vējam sevi līdzi aiznest. Mana diena gaišumu ņem no manām vislabākām domām. Mana nakts aizdedz zvaigznes un ieliek man ceļa somā. Mans rīts pamatli krāso ar krāsām, ko es viņam dodu. Un katru vakaru pulksteņa tikšķiem no jauna es apliecinu, cik mīlu šo dzīvi. Ļoti. Nezinu, kas īsti ierakstīs manu dzīvi un ierakstīs manu aiziešanu. Bet katru rītu es paceļu acis, lai sazinātos ar man noliktām zīmēm, un katru brīdi es viņas jūtu un manu. Katru brīdi nešaubīgi es zinu, ka tas, kas raksta šos rakstus, ka viņš mani sargā un mīl. Es paļāvīgi eju savus ejamos ceļus un jūtu, kāds skaisti tos debesīs zīmē. Ne no šā, ne no tā, pamest varavīksni uz blakus stāvošās sirdi, uzplaucēt prieka puķi, atrast jaunu avotu un dāsni dzirdīt. Es zinu cilvēkus, kuri to prot, gluži kā iluzionisti pamest ar vieglu žestu, aiztraukt prom blakus stāvošā pagurumu, noglāstīt eža adatiņas, it kā tāds sniegs vien būtu un plaukst nemaz nejustu sāpes. Es zinu cilvēkus, kuri to prot. Vārdā nenošcaukšu, bet tad, kad manī ir novītušas visas puķes, tieši pēc šiem cilvēkiem jūtu ilgas un slāpes. Ilgojos to vārdu, kuri mani paceltu sprīdi virs zemes un tuvāk pie putniem augšā. Ilgojos to vārdu, kuri aizvilktu rētas, mani pārvēršot ābelē plaukstošā. Ilgojos to vārdu, kuri tālu nav jāmeklē, kuri tepat vien rosās tūmā, bet vēl ir tik bitri, kā stirnas bērni, un šodien vēl neuzdrošinās. Vienīgi ejot pa stirnas ceļu, var mēģināt aiziet līdz otra cilvēka dvēselē. Bet arī pat tad neviens nevar apgalvot,
ka galamērķis sasniedzams, jo dvēseles ceļam nav ceļa rādītāji. Ir vienīgi zvaigznes virs galvas un ir vienīgi siltas sirds prūtīs. Bet arī pat tād šo ceļu atrast ir neiespējami, reizēm pat neiespējami grūti. Ir tādi cilvēki, kurus suņi nerej, bērni skrien klāt un putni pielido tuvu. Ir tādi cilvēki, kurus bites nedzēr, un čūskas apiet ar rīkumu. Ir tādi cilvēki, kuriem padodas labais, bet sliktais pa gabalu bēg. Tādi, kuri ar saules stariņu vienā krēsliņā sēž. Visnogurdinošākā diena pēkšņi un negaidīti uzzied no viena vienīga laba vārda. Pats tu brīnies, kā tas ir izdevies, un vai vispār tā var? Bet var. Visnogurdinošākā diena uzzied līdz apvārsnim, kad viens vienīgs silts vārds ieridinās kā kaķēns azotē. Un klusiņām, maigi pašu dvēseles skar. Tā nav tikai asins, kas rīķo manos asins vados, arī ziedošu liepu smarža, arī lietuslāšu čaboņa, arī pavasara strautu nemiers un ziemā aizsalušu upju miers. Tā nav tikai asins, tās ir visas tās sajūtas, kas pieder pie manas zemes elpošanas, pie manas zemes dzīvības, pie manas zemes sirds pulsēšanas, jo mums abām ir kopīga asins rite un viena un tā pati asins grupa. Un tas nozīmē, ka mēs palīdzēsim viena otrai katrā stundā, katrā nestundā, katrā liepu ziedēšanas laikā un jebkurā brīdī, kad bērsos čabinās vai kad klusē lietus. Mana zeme ir skaista, gan pieneņu ziedēšanā, gan asteru ziedēšanā, gan tad, kad vienīgie ziedi mākoņi debesīs. Mana zeme ir skaista, gan jūras šalkoņā, gan upju vieglajās čalās, gan tad, kad klusu klusiņām čukstēdams lietutiņš līst. Mana zeme ir skaista, gan zvaigžņu ziedēšanā, gan tad, kad zied migla, gan minējumos un gaidās, kad uzziedēs atkal jauns rīts.
narkotikas tomēr darīs savu. Tas nu būtu viss. Jā, es jau gribētu pateikt arī paldies saviem mīļiem, kas mani vairs nedzird. Bet varbūt uz kāda smākuņu maliņas tomēr sēž un klausās. Mani vecāks, protams, miruši, bet arī mans dzīves draugs Kārlis Lorencis vairs nav jau 22 gadus. Un arī māsiņa aizgāja 43 gadu vecumā no šīs pasaules. Tā kā ļoti skumji, ka nu viņi nepiedzīvoja man 80 gadu. Es esmu pārspējusi gan savu māti, gan vīru. Kaut kas trakstēs. Es gribētu teikt jums vairākas paldies. Pirmo paldies par to, ka šajā steigas laikā jūs atļāvāties un tik skaisti izdarījāt to, ka spējāt mūs iepriecināt ar dzeju. Laikā, kad dzeju cilvēku lasa ļoti maz, jūs to runājāt un darījāt ļoti skaisti. Un es domāju, ka mums visiem šai zālē bija tāds jauks pārdomu brīdis kopā ar jums. Otru paldies, es gribētu teikt jūsu paaudzē par to, ka jūs spējat būt tik dzīvespriecīgi, tik spēcīgi. Un par to, ka jūs esot klāt, gan jūs, gan tie, kas jūs kursabiedri, gan ka jūs dodat arī mums tādu nelielu ticību tam, ka mēs varētu gan ticēt šai kādreiz jūs arī valstī, ideālai valstī, un ka mēs arī varētu tai turpināt ticēt. Un es gribu teikt paldies jums par to, ka jūs esat un līdzi jūtat mums teātrim un esat kopā ar mums gan priekos, gan bēdās, gan uz skatuves, gan arī zālē. Paldies! Te ir atsūtīts puķis, es tev nodošu mīlēt un strādāt, strādāt un mīlēt, lielākas saules debesī nav, mīlēt un strādāt, strādāt un mīlēt, labāku vārdu cilvēcei nav. Kārts Kalbe. Vissirsnīgākie sveicieni jubilejā cieņu Rasma Mujānos. Arī vēl viens sūtījums ir. Tā gaisma, ko izstaro svece, tas gaišums, ko līsmiņā plīvo, izplēn, pazūd un izgaist, bet gaisma, kas cilvēkā dzīvo, un siltums, ko izstaro sirds, tas nezūd, tas paliek, tas mirdz. Dobeles ģimnāzijas klases biedrene Sigrīda Lorenci 80 gadu jubilejā mīļi un sirsnīgi sveic, labu vēl, dīdžus. Postskriptum atceries 41. gada oktobris.
Irēna, tu nezini, kādu dzēnieci es esmu iepazinusies, un kāda dzēja man tagad ir. Un mēs ēdām, un tagad Zigrīda ir pie tās savas somas, un tā dzēra grāmatas nav. Lai gan viņa man dzērdīs vienmēr ir līdzi. Un nebija tā vakarā tā dzēra grāmata, bet mums ir šovakar. Visi kārtībā. Paldies, mums tiešām bija ļoti daudz ko pārdomāt, bet lasot to nosaukumu šī vakara mazliet sudraba, man tagad tā sēžot, uzreiz prātā ienāca, nav taču taisnība, tā ir parunā latviešu tā klusēšana zelts un runāšana sudrabs. Ja tas ir domāts ļoti pozitīvi, tad gan es balsoju tikai par to runāšanu sudrabu. Tikai par to, nevis par klusēšanu. Jo, ja mēs visi tā klusētu, es domāju, ka tava dzīve vispār ir vienas patiesās dzīves, tā, kas tas ir žurnāls, ja? Vērts, vienas lielas, skaistas, likteņa grāmatas vērts, jo vienkārši tā jau mēs klusētām paskrienām garām viens otram, bet tad, kad es ar tevi esmu parunājusi, tas ir tā diezgan skarbi, šādi un tad esmu pateikusi un tā aizrādījusi, un tagad tas ir ļoti vērtīgi. Paldies tev par to, tas ir dosmīgs cilvēks, no kura būtu ļoti daudziem jāmācās, bet es domāju, ka ļoti daudzi tā arī nezina, jo nestaigāsiet pa Valmieru un tā skaļi nestāstīsiet. Bet tā, kad cilvēki satiekas ar Zigrīdu, es domāju, ka viņa daudziem pastāstā, ka esi vienkārši viens tāds paraugs, jo cits būtu jau droši vien, ka sen sēdējis, mierīgi uz tā dīvā un necerēs. Protams, šodien bija tā diezgan interesanti skatīties, cik tu Mēs esam kopā, tev ir 80, un mēs esam kopā jau 75 gadus. Jā. Tu biji tā, kas pirms 70 gadiem, redz, mēs te spēlējam taurenīšus. Te tā ir. Es tevi apskaudu, bija tev skaistāks tāds, man tikai balts, un ja bija dzeltens ar skābību. Tu biji tā, kas aizrāva mani uz Dailes teātra studiju, es gribēju uz Drāmas teātra studiju, viņu uz Dailes teātra. Tā mēs tur palikām, tu beidzi un atbrauci šeit uz Valmieru. Mīļā Ziga, šodien klausoties tevi, es tev gribu pateikt visu aktieru, visu vārdā. Pirmkārt, par tavu drosmi. To drosmi, kas tev tiešām ir bijusi un gājusi līdzi tavam raksturam visu tavu dzīvi. Ziga, tev nav bijusi viegla dzīve, tu esi karavīra bērns, cietokšņa bērns, kā saka, pulka meita. Un tā nomira tavu māsiņu, nomira tavi vecāki. Tu kriti izpalīgos no zirga un dabūji traumu uz visu mūžu. Un cik tu varonīgi izturēji visus šos gadus, par to mēs tev sakam lielu paldies. Es tev saku paldies par to brīnišķīgo valodu, ka tu esi saglabājis savos gados nevis kaut kādu krekšķīgu veceni, kā mēs tev iedomājam. Nevis to, ka tev bērni zini, kā es redzēju pa tramvaja maza meitenīte vienai krunkainai vecrītei piedūra pirkstiņu, kas tā ir tāda liela tai acīs grumba. Tev grumbu ir maz. Ziga, paldies par to, ka tu saglabāji latviešu taiskanīgo valodu, kā mūsu draudzene kopīgā arī teica, valoda, kas vāda bērnu raudās skalot. Ka tu to glabā, ka tu nes saviem klausītājiem, savai tautai skaistu dzēju visu mūžu no agras bērnības. Tu lasīji dzēju. Paldies tev par to, par tavu drosmi izturēt, par to, ka tu vienmēr mīlēji būt lielu cilvēku tuvumā. Tev bija viskaistākais Rīgas puisis pēc kara. Jā, tas bija visiem ļoti slavens cilvēks. Es nezinu, vai var saukt vārdu. Tas bija brīnišķīgais dakters Štifts, Arnes Štifts. Mēs visus apskaudām. Tā bija pirmā lielā mīlestība. Mēs visus viņai apskaudām. Viņa paukojās, jūs saprotiet, pēc kara, kad mēs vēl nezinājām, ko darīt. Viņa jau paukojās. Un sagrāba Štiftu. Saprotiet, cik pavēlīgi. Es pat 3. vietu dabūju pilsētas. Jā. Un studijā, cik tu biji cītīgi, to mēs visi varam apliecināt, ka tava, kā tu lasīji dzēju, kā tu apmeklēji visas nodarbības, kā tu vienmēr gribēji būt ierindā.
Paldies, mīļā Siga, tev par to mīlestību uz teātri, par to mīlestību uz cilvēkiem, par tām gaišajām domām. Var jau rakstnieks uzrakstīt skaistus vārdus, mēs šodien arī iepazināmies ar brīnišķīgu dzejnieci, bet ja nav cilvēkā pašā tās gaismas, ja nav tā domu spēka, ja tu pats neesi visu dzīvi gaiši ar vislabākām domām dzīvojis un gribējis citiem labu, tad jau tā dzeja neskan, lai cik ar labu viņa nebūtu uzrakstīta. Paldies tev, Siga, par to mūsu visu teātra darbinieku un teātra cilvēku vārdā. Liels nosaukums. Vētiņa jau tik skaisti norunāja, ka es domāju, ka man nav ko teikt. Vienīgais es gribu teikt, ka tiešām, jā, saka, ka skaistums glābs pasauli, šovakar jūs mums to pierādījāt. Gan ar savu izskatu, gan ar to dzēju, ko jūs lasiet un kā jūs lasiet. Paldies jums par to un lai jums veselības. Es nāku no Smiļģa mājas un no Smiļģa mājas saimnes nesu sveicienu, kad jūs sākumā stāstījāt par savām dzējas kompozīcijām un jau nonācāt līdz tai Ārijas Elksnes kompozīcijai. Jūs tomēr nepateicāt, ka jūs viņu norunājāt Smiļģa mājā. Bija tāds brīnišķīgs vakars pie mums. Un tāpēc, lai jums atkal neaizmirstos, tad mēs dāvinām jums Smiļģa mājas bildi. Jā, tādu īpašu, kurā Smiļģa māja izskatās kā tāda gaismas pils. Tā pašā laikā es atgādinu, ka tā ir silta, gaiša oāze visiem teātra cilvēkiem, visos laikos un vienmēr. Un tāpēc esat gaidīti pie mums no visas mūsu saimes, jums arī rozes, lai viņas jums ir rokās. Gudrais ir sacījis, kā vislielākais talants, ko Dievs dāvājis cilvēkam, ir talants mīlēt. Šo talantu Ziga mīlēt visu daļo, krietno un vērtīgo, ko cilvēks ir radījusi. Tu to esi savā dvēselē nesusi. Un kā to dzējas rindās teici, mīļā Ziga, tad nu ieterpies tai cerību mēteli, kas skanēja tavā dzējā, un dzīvi mīlot. Cik tev Dievs un liktenis ir lēmis, ej šo dzīves taku, laimīga, lepna. Ka tu esi no Dailes un jūs brīnījāties Zigrīda pārdzīvojusi. Piedodiet mums visiem daileniešiem, īstajiem. Mēs neesam nodzēsuši to zīmīti, kas mums deg. Dailes liesma ir bijusi, un mums tā paliks liesma. Dailes liesma. Tā, Zigrīda. Es tev sveicu dzimšanas dienā un varu teikt, ka mēs abas esam laimīgas, pārsteigtas, ka mēs ar vienu vēl esam šeit. Un, mīļā mana, es tev varu sacīt, ka tava dzīve ir bijusi ļoti, ļoti laimīga, jo tu visu mūžu strādā darbu, kas tavai sirdī tūs. Tu dari darbu, kas tu atdod visu. Nu, protams, dzīve ir dzīve, iet tā, uz augšu, uz leju. Bet par to, ka tu varēji būt un ka tu šodien te stāvi, es tev tiešām sveicu no sirds. Mums ir 3 dienu starpība tikai. Zaļas. Jā. Un tiešām, es neesmu spējīgi nolikt. Es vairs nevarēšu atturēt pēc nolikt. Viņa var, jā. Zigiņa apsēdies vieglāk. Būs vieglāk turēt. Nekas es varu pastāvēt. Ja es varu braukt uz operu, grābjot, daļai ir jārāpjās man tās modernējos autobusos. Šausmīgi pakāpies. Bet es tomēr ierāpjos un es braucu. Un es jums varu pateikt, ka es esmu redzējis visus baletus, pat bīstamos sakarus. Un varētu
teikt tā, ka pats balets nav sevišķi izcils, ja no horeogrāfiskā viedokļa, bet mūzika ap mums, es gribētu viņu klausīties pilnīgi atsevišķi bez kaut kā cita, bez piedāvājuma. Operas es arī, protams, izvairoties no dažām, bet vispār arī gandrīz viss. Pirmkārt, man diezgan viegli ir nokļūt no autos līdz operai. Un otrkārt, zināt, ar teātriem ir tā, ka jābūt diezgan uzmanīgāks, kas ir režisors, un tad tik var izturēt. Paldies Dievam, mūsu teātrī šī tendence nav novērsta. Pārveidojums. Labvakar. Jubilejas parasti ir tādas, kā vispirms runā par sevi. Un šai sakarā es Zigrīte gribu teikt tā, ka pirms 42 gadiem mēs tikāmies ne tieši uz šīs skatuves, bet apmēram uz šīs pašas, uz teātra skatuves, uz šī teātra skatuves, Viskavorī, Akmens Rīgā. Man bija tāda maza kalponītes loma, un jums bija tāda liela kalponītes loma, un tā līdzība bija tāda, ka es nevarēju paprātam lūdzu izdarīt, un paldies Dievam, vienmēr arī jūs nevarējāt, un man jāsaka, ka es sveicinu jūs kā līdzbiedrus. Daudz lielajā jubilejā, un man tiešām prieks par šī vakara dzēli. Man ļoti jāsaka. Jā,